neaizies pas vistoks patī. Un vistoks nepatīkas var droši sacīt, ka negribsos tad vēl kādam ilūzijas kliedēt. Jo es tik tiešām bieži noeju nosliedē man biedēt ir rīt. Man raksturīt, kad vakardienas vērtēšana sāk saturīt. Jo man pietrūkst tās ainas, kas izbija pie vainas. Un principā patieso kopildu maini. Bet cik atceros tad gāja, tā nevainīgi patusēt. Bet laikam jau tā nevar, ja 2 litri patusēs. Soliņš parkā, spēļ zāli pārs. Bierai rulēt, plus un kokteļi pārs. Tad parks ar apsargu un jau brauc ar taks. Par kur maksā valsts, jā, man protokola rast. Dežurnai mēt, skaidrošanās spriedums. Vispārējs riebums un uz brīvību liegums. Vai bārbi šie kā putni, ains līdos, vai sasniegs vērtītī, jā. Es teicu, bet piedod, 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 jā. Kad tu pienāks atpildē man, vai piedos, jo tikai ar cerību man reizē, nepriatījā. Uz Olms liet no laika, kurš sasien, kurš skrien. Man nežēlīgi maina, bet sasot viņu dars. Un nevis viņu vaina, tas jau vien man baid. Lai ir kā man rīts, ir 4 pēcpusdienā. Ja neprast kā, es vēl saku vēsā mierā. Nedēļas vidu, vai tās nogalē. Pilsētas centrā, vai tieši pretēji tās nomolē. No tiem 2 putniem, snodiek kās pūts. Tikai nepārprot, šī nebūtu nav grēks sūds. Tādēļ jau vien, man vienalga, kas šodien pa dienu. Neprast man, ko es darīju vakar, ko es darīju vakar. Ui, nē, nu atkal pagaid. Nesak nevārdu, pats zin, ka reizēm uzvedos. Gluži kā bez prādu, bet reizēm liekas, ka man viss ir ļauts, vismaz tik ilgi. Kamēr es vēl jauns, kamēr jauns. Vai bārbi šie kā putni, ains līdos, vai sasniegs vērtītī, jā. Piedod, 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 jā. Kad tu pienāks atpildē man, vai piedos, jo tikai ar cerību man reizē, nepriatījā. Kad saulēts es krīt, kuši kā vampīrs, jā, un tā ir krīt. Dievs tā uz debesīs, debesīs uz rokām. Man neviens necīs, tu jau pats tāds uzgries. Liec man justies kā Elis izdimumam. Bet vai tādēļ man būtu jānodots izmisumam? Nē, nekādā gadījumā, lai arī kāds es būtu tavā skatījumā. Smīl ielas, es smīl naktas, nevis dienas. Jo es esmu no tās vietas, kur lietas ir nevis uz, bet aiz reklāmas stendiem, kur vidējs piks tiek pārcels pret mēdiem, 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 mēdiem. Un viņa argumentiem kā vienmēr nav pamat, jo patieso huiņu viņa redz, kad pamat savu žipos tik reizos alkants paņem. Bet no mums tikai kārtē, jo mīkstoties saņem un uz neko vairāk viņa reāli nevar cerēt, jo var derēt, kā paši viņa perē. Moment, kur kādu ir apalūšs un kādu noklopēt un tā vēl vairāk uzsilt. Vai bārbi šie kā putni, ains līdos, vai sasniegs vērtītījā, vai sasniegs vērtītījā.